un tad ir nobriedis tāds, tā kā doma par 21. Gadsimta skolas, nezinu, kā viņu nosaukt savā, tā tas varbūt tā raksturo, jo neba ir informācija tā, kas mūsdienās jābūt, bet prasmes, talants, spējas un tā tālāk, kā tu visi. Un tad es arī tajā zīmējumā tad attēloju, protams, divas laimīgas bērnas, kam patīk nāk uz skolu. Un rokās, protams, viņiem ir iPads, kurā viņiem ir visas nepieciešamais. Skolas soma svar tikai 1 kg. Ja? Tā, nu kas ir vajadzīgs? Vajadzīga komanda, kas tā kā arī ir interesēta tajā visā atbilstoši piemērot labākie pedagogi, kas to varētu arī realizēt, audzēkņu un finanses.